Tikko bijām brīvas salas un tagad izbaudām vakaru. Vienu vārdu sakot, mēs bijām uz Brības salas, pie Brības pieminekļa. Izkāpām krastā un izdomājām pastaigāties gar krastmalu. Un tieši bija šis kliperis jau viss jau sāka šņorēties vaļā, bet mums bija tāda New York pass par velti šitais braucies ar kliperi. Bet šitais tikai sapratu ir sunset brauciens saulrietā. Un ja ir New York pass, tad ir jāpiemaksā. Bet nezinu, kādā veidā mums es uzlaida tā pat vien. Vienkārši superīgs brauciens. Vienkārši labi pirmo. Brauciens 2 stundas būsim ostā atpakaļ. Naktī. Kad būs jau tumšs? Paskat, kādi garmatājni jūrnieki visi skanākās. Tur bārmenis arī savs tāds. Džeks Sparrows, bet viņš vairāk bajarski man atgādina. Šito arī es iesaku, nu, emocijas tā, nu, pa pirmos. Nav ne kuterītis, ne jahta, ne kugītis. Jā, savs bāriņš. Alus bija, cik bija alus? $8 alus. Čipsi $2. 2 stundu burāšana beigusies. Baigi forši izskāsta. Brīvas pieminekus. Izgaismos. Jā, un izkāpām krastā un dek jāntārpiņu. Un mēs domājam, kas uz bateriju pārku paikam. Un mēs domājam, ka tā noteikti lampiņas. Bet nē, tie ir īsti jāntārpiņi. Pilns parks ar jāntārpiņiem. Jā, te mirgo ik pa laikam. Esam uz Highline. Nu, te agrāk bija metro gāja vilciens, un tagad viņš vienkārši uztaisīs kā pastaigas staciņā un tā. Pats foršākais parīt mēs jau lidojām atpakaļ, un pats foršākais ir, man tā šķiet, Central Parks, un neesam bijuši vēl Wall Streetā, un tā tirdzniecības centrs viens. Bet Rockefeller's centrs mums ir uz Saulrietu, jau pasūtīts šovakar, mums jābūt +9 tur, New York'a Saulrietā. Bet jā, pats foršākais bija Central Parks un ūdens, viss, kas saistīts ar ūdeni. Ūdens taksis, tas hop-hop, ūdens taksis, tad tā buru jakta, buru kuģis, kliperis. Tad brauciens uz Brības pieminekli. No, tas bija viss, jā, tās foršākais un Central Parks. Viss šitais, sēkas un tā, un ielas, Times Squares, nu kaut kā tā. Ir okei un viss, jā. Ejam tagad pa Green Village. Šitais ir tas stūris, kur it kā seriāls draugi. Tie visi, viņi it kā dzīvoja šīnī ēkā. Tur augšā. Nu, jā, loks arī ne tas, bet nu, jā. Google saka savu, ka šeit viņi arī dzīvoja. Oh,
Rekur metrus. Welcome to One World Observatory. 10. Diena, esam Rockefeller centra jumta, nu, uz jumta, jā. Bet esam te pie stikla, un jā, te ir jārezervē, lai tiktu uz to sunset. Iepriekš bijām tur augšā. Tur visi kā siena, neviens nelaiž klāt. Šeit ir vēl jāmainās pie stikla kaut kā, bet tur viss, kurš ir atnācis un stāv un filmē. Nu, laikam jā, filmē to timelapse. Un jā, un nepabīdīsies un nepalaidīs. Un tā, jā, ja šeit vēl kaut kā cilvēki mainās, tad tur tie, kas ir tur, pilnīgi dusma nāk. Laikam būs jāiet augšā un jālamās. Un nelaiž pilnīgi stāv un viss nelaidīs nevienu klāt. Tur, ja šeit ir piemēram viena rinda, tad no cilvēkiem, tad tur kaut kādas divas augšā. Bet, nu jā, tā ir smuki riktīgi. Iesaku, ja ir tā naudas rezerves pēc, tad iesaku nebraukt uz Empire State, bet labāk atnākt uzbraukt šeit. Bijām arī tur. Tur nav tas actions, nav tas efekts, kā no šajienas. Labi, šeit stikls vēl priekšā. Bet, jā, augšā stikla nav, tur vispār ir kruta, bet nu tas, ka neviens nelaiž klāt. Jā. Vakars, vietējais laiks 11 vakarā. Centrāla parks vispār diezgan tukšs. Jā, bijām nesen no tām Top of the Rocks no Rockefeller centra. Nu, visi uz saurietā, baigi tur smuki saurietā, tieši saurietā. Un tad, kad jau ir nakts, nu tumšs, tad visi sāk paklīst un tā. Un tad jums ir daudz maz brīvs un tad var beidzot kādu vietu tur tiek arī pašam pablēns to naksnīgo Ņujorku. Bet jā, Ņujorka vissmukāk ir tieši saurietā. Ne. Coney Island. Tikko dienu pavadījām šeit, Pludmalē. Tas, ko ļoti, ļoti vajadzēja. Jā, visi jutāmies. Nu, izņemot bērnus. Jutāmies tā, kā traktors būtu pārvarots vispāri. Nu, nogrums un tā. Šausmīgs. Tā vismas atpūtāmies. Relaks pie jūras. Tagad jāaiziet, jāpaiet uz Brighton Beach. Nu, tepat. Kaut kur tur pat pelmenīši. Nu, tie. Cik sākumā likās pirmās divu dienas. Tā Ņujorka nevisai, ko visi tajā Ņujorkā ir atraduši. Kaut kā, nu, nebija tas wow efekts. Tik tagad jau tā liekas, nu tā. Nu. Aizkēra mazliet, jā. Ka tomēr, jā, gribētos vēlreiz atbraukt, bet tikai tā mierīgi neskrienot, ka tur un tur ir jāapskata, bet tā pa mierīgu.